Re, viss ēters ir te! Bet šodien pieminam notikumus pirms 80 gadiem, kad Rumbulas mežā tika nogalināti tūkstošiem Rīgas geto ieslodzīto. Jau vairākus gadus, 30. novembrī, šī asiņainā notikuma piemiņai pie brīvības pieminekļa tiek noliktas sveces. Un tur pat labi atrodas arī mūsu korespondents Dāvids Freidenfelds. Sveiks, Dāvid, pastāst lūdzu par atceļas notikumiem šodien. Labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji. Šodien šeit pie brīvības pieminekļa un citvieta tiek noliktas svecītes, lai pieminētu ap 25 tūkstošiem Rīgas geto ieslodzīto nošaušanu un ap 1000 no Vācijas deportēto ebreju nonāvēšanu. Kopš šī notikuma ir pagājuši tieši 80 gadi. Rumbulas mežs ir asiņainākā piemiņas vieta, kur atrodas 9 milzīgas bedres, kurās cilvēkiem pašiem lika iekāpt uz viņu nošaušanu. Tur tika nonāvēti tūkstošiem vīriešu, sieviešu un bērnu 30. novembrī un 8. decembrī. Šodien vienos dienā tur notika piemiņas brīdis un runās visbiežāk tika pieminēts, ka tā ir vēstures daļa, kuru nedrīkst aizmirst, lai tas tā vairāk nekad neatkārtotos. Lūdzu citāti. Diemžēl pagājušā gadsimta rēgi nav nekur izgaisuši un turpina atkal un atkal atgādināt par sevi arī 21. Gadsimtā. Neiecietība, antisemītisms, rasu naida kurināšana, konflikti un karadarbība mums tuvos un tālos pasaules reģionos nav tikai pagātne. Skumjās pieminot holokaustā bojā gājušos upurus, kuru vidū ir arī manas ģimenes locekļi. Un atskatoties uz mūsu valsts un tautas sāpīgo pagātni, kura vienmēr jāpatur prātā, veidojot mūsu kopējo nākotni, mums ir jādomā par to, ka šie notikumi nekad nedrīkst pagaist no mūsu vēsturiskās atmiņas. Ir jāsaprot, ka ebrejiem holokausts bija paredzēts kā totālā iznīcināšana, tas, ka viņi netiek nošauti. Šajā brīdī nozīmē vienkārši, ka viņiem tā nāve tiek atlikta, kamēr kaut kādas attiecīgās iestādes nenolems turpināt akciju. Galvenie neuzdotie jautājumi ir šie te morālie un ētiskie jautājumi. Par to, kāds noskaņojums bija Latvijas sabiedrībā, kas to izsauca, kas to motivēja, kāda bija motivācija slepkavām, kāda bija motivācija malāstāvētājiem, kāda bija motivācija glābējiem, kas viņiem bija galvā. Jo tie bija cilvēki, kas varbūt dažus mēnešus pirms tam staigāja pa vienām ielām, kopā brauca tramvajā, varbūt pat bija pazīstami savā starpā. Tad kaut kas izmainījās. Otrā pasaules kara laikā no 1941. Gada līdz 1945. Gadam tika nogalināta ap 70 tūkstošiem Latvijas ebreju un ap 20 tūkstošiem no citām valstīm deportēto ebreju. Un kā redzam, man aiz muguras pie brīvības pieminekļa svecītes tiek noliktas cilvēki pulcējās. Es neteiktu, ka ir pārāk daudz cilvēku. Tiek ievērota arī distance, daļa stāv tālāk no paša pieminekļa. Ir zināms, ka arī pēc kāda brīža valsts augstākās amatpersonas arī ieradīsies, lai noliktu svecītes. Atgriežamies studijā. Jāni? Jā, paldies, Dāvid. Kolēģis Dāvids Freidenfelds vēstīja par pasākumiem, kas šodien notiek pieminot notikumus pirms 80 gadiem, kad Rumbulas mežā tika nogalināt tūkstošiem Rīgas geto ieslodzīto.